Iedomājieties sporta veidu, kas neprasa dārgu zāles abonementu, nav ierobežots ar vecumu vai fizisko sagatavotību, bet vienlaikus stiprina gan ķermeni, gan garu. Tā ir nūjošana, kas ir pavisam vienkāršs solis ceļā uz veselīgāku ikdienu, tāpēc atliek vien paņemt nūjas un doties dabā. Talsu pensionāru biedrībā darbojas kopumā 260 biedri un aptuveni 20 no tiem ir aktīvi dalībnieki nūjotāju klubā Ņipriem. Šogad viņiem sākusies jubilejas 20. sezona, bet tikai gadu ātrāk par klubiņa dibināšanu Latvijā kā jauns sporta veids parādījās nūjošana. Un es aizbraucu kādas 3-4 nodarbības apmācīties valguma pasaulē. Dabūju to certifikātu un es atnācu, man arī tā veselība nebija tāda, lai es nezinu, ko darītu, ja? Bet es arī savā laikā biju sporta skolotāja un ar to esmu aizrāvusies. Un tā sanāksmē es saku visam tam kolektīvam, kas tur sēž, es būšu laimīga, kaut uz to pirmo nodarbību atnāks 1, 2, 3. Pirmajā nodarbībā atnāca 18. Un tā mēs esam no visa tā laika, turamies kopā, kolektīvs ir kolosāls. Nūjošana šodien ir kļuvusi par populāru kustību visā pasaulē. Tajā tiek iesaistīti gan kāju, gan roku un muguras muskuļi. Veselībai ļoti noteikti svarīga, jo tā ir kustība. Ja pareizi nūjot, 99% ķermeņa muskuļus darbojas. Es pati no sevi zinu, ka es sāku, man te bija osteohondroze, ja, izpausmes tādas. Kopš es nūjoju, man viņš ir pazudis, bet ja tas ir, ja pareizi nūjoju, ja. Un tad tie, kas nāk te visi mācīties, vispirms mēs apmācāmies, kā to pareizi dara, un nopērkam pareizās nūjas, noregulējam un atliek tiek darboties. Bijušā vadītāja smēja, ka pirmos gadus viņi nūjojuši pat ar slotu kātiem. Pirkam slošu kātus, nodarinājam, piesējam aukliņu un gājam, kamēr ar laiku iegādājamies nūjas visi. Nu, tā ir jau tā sen veca problēma. Tagad visiem ir nūjas pietiekoši un labas. Lai sāktu nūjot, vajadzīgas tikai pareizi izvēlētas nūjas, ērti apavi un ērts apģērbs. Pirms soļošanas arī ielocīšanās, iztaipīšanās un pāris kopīgu vingrinājumu veikšana ir ļoti noderīga lieta. Ir jānostājas pret sevi, pareizi jāpieāķējās, ja tam nūjām ir speciāli piestiprinājums. Dūrītes jānoliek uz savu nabiņu, un ja tev tās dūrītes ir nabiņa, tad tā nūja ir pareizais garums, ja? Nu, tad ir pareizā kustībā. Kustībā kā parasti ejot un uzsver to, ka nedrīkst telkoni roka liekties, ja? Viņa jau saliecas bišķiņ, bet īstenībā un jāvēzē atpakaļ, lai ir plaukstiņa vērās vaļā. Un ja ir pareiza taka, kur nav jākāp pāri visādiem tur šķēršļiem vai kaut kam, tad tam ir ļoti liela nozīme. Tāpēc pirms vairākiem gadiem palīdzējuši izveidot taku apkārt Vilkmuižas ezeram, lai tā ir baudām arī nūjotājiem. Regulārai nūjošanai ir daudz pozitīvu ieguvumu. Tā uzlabo gan sirds un asinsvadu veselību, trenē plaušu darbību, stiprina muskuļus un palīdz uzturēt pareizu stāju. Ja es sēdētu mājās, tad es te nevarētu atnākt nemaz. Tad es būtu slima varbūt un gausties pa visu šito valdību, ka mums nekā neiet un nekas vai ne. Bet te mēs viens otru nevis apsmējām, bet mēs pasmaidām pa sevim un pa kolēģiem. Kas grib, tam ir ko darīt, un kas negrib, tas sēž mājās. Kaut kas man ievilda, bet es neatceros, kas. Un tad mēs sākam nūjot un forši satikties vai ne, un parunāties. Es taču satieku te daudz pazīstams cilvēks un savus bijušos skolniekus arī vienu otru. Mēs atnākam, tam mēs izsmejamies, un tā mēs nesūdzamies neviens otram, kas man sāp un kas man nesāp. O, tas te nav. Kāds kādreiz pasaka man tur tā, bet mēs visi veseli esam. Kustība tiešām dziedē, un viss tas nevis kustības vien, bet viss tas kolektīvs arī dziedē. Nūjošana šajā klubiņā vismaz 2 reizes gadā tiek apvienota arī ar kultūrvietu, pilsētu un dabas taku baudīšanu gan tuvākajā apkārtnē, gan arī tālāk. Ir vietas, kur mēs ņemam tās nūjas līdzi. Mēs arī šogad bijām ekskursijā, bijām uz Sabilu. Mēs bijām Ķemeru parkā lielajā. Čužu taku izstaigājām tepat pie Kandavu. Mums iedeva naudiņu, mēs iegravējām šitos te. Un kur tik mēs neesam bijuši, kur mēs braucam uz tādām vietām, kur ir apkārtne smuka, mēs velkam šitos krekliņus mugurā, lai mūs atpazīst. Atliek vien sākt ar īsām, bet regulārām pastaigām, lai justu, ka ķermenis kļūst stiprāks, bet prāts mierīgāks.